Dienās, kad termometra stabiņš saulē tuvojas 30 grādiem, Madonas novada Smeceres sila sporta bāzē norisinās nometnes tieši ziemas sporta veidos. Jau ierasts, ka pat rasēm traucas jaunie biatlonisti, bet pirmo reizi šeit norisinās arī Pēterburgas jauno daislidotāju treniņu nometne. Bijusī čempione Žanna Vorobjova izvēlējusies Smeceres bāzi kā atbilstošāko nākamajām ledus šova dalībniecēm. Man ļoti patīk šī apkārtne un attieksme, ar kādu saskārāmies jau pirmajā apmeklējuma reizē. Tādu reti varam sastapt Pēterburgā. Treniņi norisinās tik labā sporta hallē, tāda līmeņa sporta zāles pie mums nav. Treniņus aizveda 9 meitenes. Mazākā vēl pat neiet skolā, bet neapšaubāma līdere ir Veronika. Meitene atzīst, ka elku viņai neesot, tomēr ļoti patīk Maikls Džeksons, bet autoritāte daislidošanā ir Stefans Lambjēls. Veronikas sapnis ir sasniegt visaugstākās virsotnes, tāpēc treniņos nekas nešķiet par grūtu. Šajā nometnē man patīk viss. Brīnišķīga daba, apstākļi. Mēs esam pārsteigtas, cik labi šeit dzīvo cilvēki. Viss ir kārtībā. Mums Latvijā ļoti patīk. Treneri uzsver, ka ledus uzveduma mērķis ir dalībniekos atraisīt emociju, plastiku, kur pretī sportā lielākā uzmanība tiek vērsta uz fizisko sagatavotību. Šīm meitenēm jau rudenī būs jābūt gatavām sniegt pat 4 uzvedumus dienā. Tas ir ļoti grūti. Esmu ļoti prasīga. Pie tam mums ir tāds sporta veids, kur ir daudz bīstamības. Bet tajā pat laikā meitenēm jāsmaida, jāprot strādāt publikai. Un nav svarīgi, kā viņas to panāk. Madonas pašvaldības Smeceres sila infrastruktūrā iegulda daudz līdzekļu. Tāpēc gandarījums par lielo interesi un bāzes noslodzi ne tikai ziemā. Smeceres sils ir vieta, kur ļoti labi jūtas gan sporta sacensībās, gan arī gan organizējot nometnes. Protams, Smeceres sila pamatsūtība ir ziema, ziemas sports, bet arī vasarā šeit ir domāts par to, lai dažādu sporta veidu un aktīvu dzīvesveidu cienītāji varētu rast sev vietu gan treniņiem, gan atpūtai. Un, protams, ne tikai Latvijas, bet arī jāsaka, daudzu valstu sportisti, jo mūsu sporta bāze ir izmantojuši. Pēterburgas sportistes ir pārliecinātas, ka treniņu nometni Smeceres silā aizvadīs arī nākamgad. Un kas zina, kādu dienu Pēterburgas ledus fabrika ar uzvedumiem uzstāsies arī Latvijā.